Sveicināti! Šajā vēsajā laikā tā vien gribas padomāt par savu pašsajūtu. Par to, lai būtu omulīgi patīkami ne tikai pašiem, bet arī mūsu tuviniekiem mājās. Un kā to var izdarīt? Visvienkāršāk kaut ko garšīgu uzcepot. Tomēr dažkārt mums pietrūkst padomu, kā pareizi to darīt. Tālākā nāks beķeru draugi La Nordia. Latvijas beķerēju partneri La Nordia nebeidz vien pārsteigt gardēžus, piedāvājot nobaudīt pašiem izmēģināt dažādus kārumus, kas noder gan svētku galdam, gan ikdienai. La Nordias mācību centrā jau pulcējušies interesenti, tostarp veikalu, kafejnīcu īpašnieki, kā arī tie, kuri vēlas paši ko pagatavot šoreiz no Portugāļu piedāvātajām izejvielām. Tikšanās moto varētu būt izteikts ar Nīčes vārdiem šoreiz. Ka labi ir tam ceļiniekam, kurš zina, uz kurien viņš iet, līdz ar to viņš zina, kurš vējš ir labs. Viņš prot atšķirt, kurš no šiem labajiem vējiem ir tieši viņa ceļa vējš. Un tas bija arī mūsu novēlējums šodienas klientiem, kas ir ieradušies pie mums, atrast šeit šo savu labo ceļa vēju, ja tieši savu ceļa vēju. Varbūt viņš nepūtīs šodien, varbūt viņš pūtīs pēc nedēļas, varbūt pēc gada, bet visu laiku viņš viņiem tepat kaut kur būs sirsniņā tuvu. Un ja tas tiek saistīts kopā ar La Nordia, kura var vēl arī piepalīdzēt, pavirzīt, mēs tikai par to priecāsimies. Burkānu vai ananāsu kūka, deserti, lieliskais šokopams, arī Ziemassvētku dekori. Jā, jā, La Nordia rūpējoties par pircējiem jau laicīgi piedāvā dekors dažādas izejvielas, lai svētku mīlests ne tikai labi izskatītos, bet arī garšotu lieliski. Ja mēs skatāmies tieši no Portugāles kredina ražoto izēvielu piedāvājumu, tad tas, kas šobrīd no jūlija jau ir aktuāls, lai nebūs šīs azo krāsas, jo neviens nevēlās pieminēt, ka viņa bērns varbūt nākotnē būs hiperaktīvs. Nu, sazina, kā tur var gadīties, ja? Tad, protams, šādas krāsvielas nav, tās ir aizstāts ar dabīgajām, un ja mēs runājam par dabīgām vai dabīgi identiskajām sastāvdaļām, arī tās šeit ir. Manā skatījumā šī produkcija ir vienkārši vienreizēja un ļoti, ļoti labs risinājums mūsu aizņemtajā dzīvē, jo diezgan skrienošajā laikā, jo gan mīkstās kūkas, kas ir viņu viens no sortimentā, ko piedāvā burkānu kūka, ananās kūka, apelsīnu un kanēļa medus kūka, kas patiešām ir Tas ir tāds ļoti liels atspaids konditoram darbā, jo jūs varat izcept šo biskvītu šodien un kūku pabeigt parīt. Nav obligāti tas jādara tūlīt un tagad. Jums visu laiku būs mīksts un sulīgs biskvīts. Šokopanu, ko jūs redzat šajā kūkā, tā ir uz tauku bāzes, uz cukuru un tauku bāzes veidota masa, kas nekūst, uzliekot uz kūkas, ko dara citas šī veida, šāda tipa līdzīgas masas. No viņas ir ļoti viegli veidot ziedus, no viņas ir ļoti viegli veidot figūras. Par to, ka viss tiešām ir vienkārši pagatavojams, pārliecinājās arī Rīgas 4. Speciālās internāta pamatskolas audzēkņi un pedagogi, kad La Nordias meistari viesojās šajā mācību iestādē. Nu, diemžēl mūsu bērniem, mūsu skolniekiem nav lielas izpratnes par to, kā ir tad, ja dzīve ir laba. Un tāpēc mūsu pienākums, mēs uzskatām skolotāju, pedagogu, visu skolas darbinieku pienākums ir mēģināt parādīt šo dzīvi no labās puses. Tā kā šis pasākums ir ļoti apsveicams un ļoti patīkams bērniem un arī skolotājiem. Bērni patiesībā ir daudz atvērtāki. Viņi ir daudz vairāk ir tādi uz to jauno. Viņiem daudz lielāka interese par to, ko dara. Mēs gatavojam gleznu, kas paliks skolai, tā kā viņiem arī tuvojās 50 gadu jubileja, būs glezna no marcipāna. Marcipāns ir tāds, kurš ir cepjams, un mēs viņu izcepsim, un šie glezni būs ilgi un ilgi varēs palikt kā piemiņa par šo dienu. Šis marcipāns arī ir uzreiz ēdams, arī šāds necepts, bet ir tā, ka ir arī marcipānam ir bišķiņu savā, nu, šis marcipāns ir tāds kā diētiskais marcipāns vai ar mazāku cukuru. Viņam nav pievienots papildus cukurs, un līdz ar to tāpēc viņš nekūst cepjoties un ir ēdams arī tiem, kas vēlās kontrolēt savu svaru un varbūt grib izskatīties nedaudz labākā pašlaik. Sagaidiet svētkus kopā ar La Nordia!
šajā mēnesī patīkamu pārsteigumu ir sagādājis optikas salons Optilux. Optilux optikas savus klientus nodrošina ar augstu servisu, piedāvājot plašu pasaules vadošo ražotāju firmu brīļu ietvarus. Lēcas, kontaktlēcas, kā arī augstas kvalitātes brīļu un kontaktlēcu kopšanas līdzekļus un aksesuārus. Turklāt tas viss par pievilcīgām cenām, kas pieejams ikvienam. Optilux optika iepriecina savus klientus, pastāvīgi piedāvājot dažādas akcijas. Arī šobrīd, līdz mēneša beigām, brīļa ietveriem atlaide līdz 50%. Plašajā sortimentā palīdzēs orientēties salonos esošie speciālisti. Turklāt Optilux optikas salonos pieejami arī pieredzējušo ārstu oftalmologu pakalpojumi. Principā dakteris optikas salonā izpilda galveno lomu izrakstīt pareizes brilles, ja pielāgot kontaktlēcas. Noteikti, ka dakteris, es obligāti viņam pateikšu, ja viņam eksistē kaut kādas acu saslimšanas, kuras es varu pamanīt, un ja es pamanu kaut ko nopietno, es noteikti saku, uz kurien griezties uz speciālo kabinetu. Pareizi būtu tomēr optisko korekciju izrakstīt tajā salonā, kur jūs vēlāties iegādāties brilles. Jo, ja recepte ir izrakstīta vienā vietā, rāmītes nopirkt citur, un brillītam stiklus jūs gribat ielikt trešajā vietā, var sanākt kaut kādi pārpratumi, var sanākt tehniskas problēmas, jo ir jādomā, ka ja jūs pasūtat progresīvas brilles, kaut kādu nu, citu sarežģīto korekciju, tad dakteram vieglāk rīkoties un izrakstīt jums recepti, redzot to pašu ietvaru, kuru jūs izvēlāties. Varbūt pateikt, ka ietvaram ir jābūt drustītiņ citādam, jo stils tas ir ļoti labi, bet brilļu ietvars tā ir arī medicīniska ierīce, neaizmirsiet par to. Nereti brilles iegādājamies aptiekā vai kādā tirzniecības vietā, taču, ja vēlaties rūpēties par savu redzi, ārsti to neiesaka darīt. Noteikti nekādas universālas brilles neeksistē. Tās brillītes, kuras pārdodas veikalos, tā saucamās gatavās brillītes, tās domātas, nu, ārzemēs tas domāts ir vienreizēja lietošana. Ja jūs aiziesiet uz plūdmali, aizmirsat mājās brilles, nopērkat avīzi, un lai savu jūs pēperi nolasītu, ja jūs tad ņēmat šīs brillītes, pēc tam kopā ar avīzi metat arā mikskastē. Nevar teikt, ka gatavas brilles pavisam nevar eksistēt, jo ir cilvēki, kuriem parametri ir pilnīgi vienādi abām divām acīm, un tas saucamais starpzilīšu centrējums ir tā saucamais vidējais. Ja? Un tādas brilles var iegadāties optikās jeb aptiekās, bet cilvēkam ir jāzina, ka viņš atbilst šitiem parametriem, ņemot vērā, ka acs ir optiska sistēma. Palīdziet mums, viņai vajadzētu ar pareizo optisko sistēmu. Tad katru actiņu atsevišķi pārbaudot, nobalansējot, iedot pareizo starpzīlīšu centrējumu gan tālumā, gan tuvumā, uzprasīt, kādiem nolūkiem tiek slietotas brīlītes. Optilux salona speciālisti aicina pārbaudīt redzi vismaz reizi gadā. Teiksim, mums ir pieņēmis, ka pie zobārsta mēs ejam reizi gadā, nu, varbūt divreiz gadā, varbūt reizi pusgadā. Bet nevajag aizmirst, ka acis arī aug kopā ar cilvēku mainās, un acu slimības var veidoties ļoti nemanami, un kad tā slimība jau ir izpausmē, tad mēs palīdzēt nevarēsim ne tikai ar brillēm, bet arī ar ārstēšanu. Tādēļ acu pārbaude vajadzētu veikt reizi gadā. Optilux optikas saloni gaida jūs visos mikrorajonos Rīgā, kā arī Salaspilī.
Detalizētāka informācija www.optilux.lv vai zvaniet pa tālruni 677-02-741. Ņemot vērā skatītāju neatlaidīgos lūgumus, mēs jums vēlreiz pastāstīsim par vēsajiem spilveniem, kas spēj atrisināt dažādas veselības problēmas. Tas ir tiešām pilnīgs jaunums un Latvijā nekad nav bijis. Laikam skanējis, ka es lielos, bet es teikšu, ka man pašam tā ideja radās. Es no vienas puses esmu ārsts. Psihoterapeits, man ir pacienti, bet no otras puses esmu uzņēmējs un jau ilgāku laiku darbojos kā konsultants. Un skatoties, ka daudziem cilvēkiem ir bezmiegs un arī man pašam, tā kā reizēm aizmig grūti un tad to spilveni groz no vienas puses uz otru, kad viņš sasilst, man radās doma, ka būtu baigi forši, ja būtu tāds spilvens, kas visu laiku paliek vēs. Un tad es ievadīju Google'os cool pillow, vēs spilvens, un tad man tieši izsitās ārā chillow. Un skatījos, ka Amerikā ir tāda firma Sulsoft, viņi to ir izgudrojuši, arī nemaz nav tik sen, kā 10 gadu atpakaļ patentējuši, un ļoti Amerikas iedzīvotāji ļoti priecīgi. Arī Eiropā viņi tirgo Lielbritānijā. Es viņiem aizrakstītiem Chilo menedžeriem, īpašniekiem, uzrakstīju, ka ļoti forša ideja, ka man ar tādu pat, un ka varbūt mēs varam sadarboties. Ja? Un viņi teica, ok, ja? Ka jūs varat dabūt distribūcijas tiesības Baltijas valstīm, un tā nu, es esmu nodibinājis jaunu SIA, Ekomed, kas pārstāv Chill Baltijas valstīs. Spilvēna nosaukums Chill ir tā kā vēsums, dzestrums, savukārt pillow ir spilvens, un tad salikt kopā divi vārdi. Vēs, spilvens, jā, tas būtu tulkojumā. Kaut gan patiesībā šī ierīce, precīzāk būtu teikt, ierīce nav spilvens, bet ir spilvena paliknis. Tikai 2 cm bies, un to var ļoti ērti lietot, uzliekot uz spilvenu virsū, jo otrā pusē ir tāda fiksējošā plūskaina virsma, viņš nekur neslīd. Un var arī likt pāri spilvenu pārvalku, lai, ja negrib gulēt uz to plastmasīgo, kaut gan šis plastmasīgais ir medicīnisks materiāls, un arī uz to var patiešo gulēt, nav tā, ka tur nosvīstu vaigs. Princips darbības ir ļoti vienkāršs. Kā radiators mašīnā aizvada siltumu no motora, tā šeit vienmēr, ja mēs guļam, ir virsma, kas nav kontaktā ar mūsu galvu, ar mums, un tas šeit ir speciāla sistēma, ūdens šķiedru sistēma, kas ļoti efektīvi aizvada projām siltumu. Līdz ar to tas palīdz dzesēt. Mičigānā ir veikts pētījums, ka cilvēki, kas lieto Chillow, aizmieg pa 69% ātrāk un jūtas labāk izgulējušies. Tas bija tas sākums, bet pēc tam daktere atklāja, ka tā ir ļoti lieliski ierīce, jo viņi arī var ērt aplicēt, aplikt riņķī. Nav tikai tā, ka jāguļ un spilvens. Un līdz ar to mediķi sāka ieteikt ļoti daudziem, daudzām citām indikācijām, jeb stāvokļiem, pie kuriem būtu lietot. Jā, tāda ļoti plaši pielietot indikācija, man jāsaka, Amerikā un Lielbritānijā, jo pie mums vēl Latvijā nav pieredze, bet tā ir menopauze sievietēm, kad ir karstuma viļņa, pat līdz 80% gadījumos, tad šeit Chillow lieliski palīdz gan tos karstuma viļņus, gan naktas svīšanas mazināt. Tad nākamā tāda indikācija, ko pediatri ļoti iecienījuši bērnu ārsti, kad bērniem ir paaugstināta temperatūra, ne tikai bērniem, arī pieaugušiem cilvēkiem, bet tad mehāniski atdzesēt, bērns daudz labāk jūtās un uzreiz varbūt nevajag lietot visus Tylenols, paracetamols, bet ja vajag, tad var kombinēt. Tad nākamā lieta ir visas traumas, jā. Pie traumām viennozīmīgi uzreiz momentāni vajag augstumu. Kā tad pielietot praktiski Chillow? Šeit guļ meitene, pieņemsim, viņai ir paaugstināta temperatūra, drudzis, jā. Viņai jau te ir Chillow, un ja viņai vēl piedevām ir galvas sāpes un varbūt migrēna, tad mēs varam ļoti smuki aplicēt vēl Chillow uz pieres. Un ja tā uzliek, tad cilvēks ir pilnīgi vēsama un jau jūtās labāk. Chillow ļoti ērti var lietot, ja ir akūtas muguras sāpes, ja savilts, nospazmējušies muskulīši. Mēs varam pacelties, ja, un te var to spilventiņu pabīdīt tālāk vienkārši, un cilvēks guļ, nu, arī galvai vajadzētu, bet tad ir vēsums vai nu sprandas josla, plecu josla, īpaši pēc lielas slodzes no stresa jau arī saspringst muskuļi un tad palīdz atslābināties vakarā. Ja cilvēks pa dienu ir staigājis daudz īpaši karstā laikā un ir kaut kāda iniciāla vēna mazspēja, tad ja kurš dakteris rekomendēs
pagulēt, atlaisties pēc iespējas biežāk un kājas piepacelt uz spilvenu. Lūk, ja būs kājas piepaceltas uz čilovu spilvenu, tad papildus tiks tonizēta asinsvadi, mazināsies tūsk un kājas daudz ātrāk atžirgs. Ja ir problēma nopietnāk, tad arī iespējams mēs varam papildus čilovu aplicēt, kāju ieteņot. Nu, tad ir vēsums no visām pusēm un ļoti ātri tonizēsies. Man sajūta bija momentāls. Es reiz sajūtu, ka tas tik tiešām ir vēsums, ko es pielieku savu klāt. Agrāk bija termofors katrā mājā, tagad ir jābūt čilovu vēsumam katrā mājā. Tas ir, par to man nav šaubu. Viens no galvenajiem bonusiem, ko es ieguvu, bija tāds, ka man pēkšņi sāka labāk arī un stiprāk augt mati, ko es biju aizgājis pie savas frizieres, un viņi nemaz nezināja, ka es guļu čilo un lietoju. Un tad, kad viņi izmazgāja man galvu, viņi teica, tu paskaties tev pilnu galvu ar maziem spēcīgiem matiņiem, tās tā kā ezītes, un arī var redzēt priekšā pilns aug ar maziem matiņiem. Un viņi teica, kas ir noticis, ko tad tu tādu lieto, ka tev tie mati, ja, nu, tādi stipri, tā kā... Tāds ezīts ir zaudis jauni mati, un es teicu, ka, nu, es nezinu, varbūt, ka tas ir varētu būt no čilo iedarbības. Aktivizācija notiek vienreiz, ielejot 2 litru ūdens un 4 stundas pagaidot, kamēr veido ūdens sistēmu ar speciālu šķiedru putu materiālu. Un šeit arī ir iekšā speciālas vielas, kas nodrošina to, ka tas ūdens nesastāvās. Tāpēc... Ne tikai viņš nav jāmaina, viņi pat nedrīkstētu mainīt, jo, ja viņi izlies ārā un mainīs, tad nākamreiz tas tiks izkalots šie antiseptiķi, un tas ūdens var sastāvēties. Tāpēc vienreiz aizēja aktivizāciju un viss. Ja, ja kādreiz ar gadiem, var, nu, gadiem varbūt gluži ne, bet dažiem mēnešiem kaut kas iztvaiko, var mazliet pieliet klāt, atgaisot, jo svarīgi, lai šeit būtu vakums, viņš ir jāatgaiso, un tad čilo var lietot tālāk. Klāt var pieliet, bet mainīt nedrīkst. Es izmantošu izdevību un labprāt aicinātu jebkuru aptieku, jeb veselības veikalu, jebkuru uzņēmēju, kurš uzskatītu, ka tas produkts būtu viņa klientiem, pircējiem interesants, zvanīt mums un sadarboties, jo mēs tā kā esam oficiālie distribūtori, un mūsu tālrunīts ir 266-82563, bet, protams, var arī pasūtīt patiešo no mums, izmantojot gan mājaslapu EkoMed, www.ekosvītriņamed.lv vai arī zvanot pa šo pašu tālrunu. Un tad mūsu kurjers aizgādās, un tas mūsu kurjers ir ne tikai kurjers, bet viņš ir arī konsultants, viņš aizgādās bez maksas. Viens man ir mājās, un viens man ir darbā. Un tad es viņu izņēmu šeit pusdienas pārtraukumā, un kādas, nu, 15 minūtes ir atsiežos šeit pret to spilveni, nolieku galva, un tad tāds vēsums, viņš tā pārņem ir, sākot no tās vidus plecas, jo muguras ir uz augšu, un lēnāk tie uz kaklu joslu ir, un tad tā galva tā. Tāda veldze ir un atslābums ir, un arī tas asprindzinājums, kas pirms tam ir bijis, ir, viņš atkal tā paliek arvien tāds plānāks ir, un jūt, ka tā enerģija atkal nāk atpakaļ. Es gribētu arī pasludināt no šī brīža, ja skatītājs skatās laimīgo stundu, ja tā mazumtirdniecības cena čilovam ir 209,90 lati, bet pie kam ir ļoti svarīgi, ka tā ir vienreizēja investīcija. Jā. Tas ir vienreiz, un tas čilovs, ja tur bērns ar šķērītēm nesagriezīs papētīt saturu, ies gadiem. Jā. Tad šīs stundas ietvaros varētu tagad uzņemt laiku, un tad no šī brīža stundu, ja jūs zvanītu uz telefoniem, telefona lejā parādās, jā, tad cena būtu 25 lati. Vai arī, ja telefoni ir aizņemt, jūs variet atsūtīt SMS vai arī uz e-pasta info@ekomed.lv. Mēs uzzinājām par šo te vērtīgo izstrādājumu un ar prieku tirgojumu mūsu pils aptiekās. Šis vēsais paliknis ir ļoti efektīvs un labs tieši pēc odu kodumiem noņemot tūsku un niezi. Mūsu pils aptiekas gaidīs jūs Rīgā un Jelgavā.